vienoto cīņu par Latvijas čempiona jostu! Pēc kā viens prav noteikumiem! Svara kategorijā līdz 62 kg. Tiek raundi pa 2 minūtēm. Sarkanajā stūrī Vjačeslavs Kreivers! Ha ha ha!
теряйте, вы уже работаете. Не проваливай. Да я их зайцем играю. Thank you.
30 секунд. Вот так, работа, работа, работа. Ļoti labi.